Plecu, vo! Sēdi, sēdi! Vo, dabūt produktoru! Klaustu! Ko tu tikko darījām pie galda? Padomā, viņa biceps pavērt, viss vaļā! Padomā, viņa biceps tur pavērt! Vo, ka viņš uz tur pavērt! Padom! Pretkustībā, ej! Labi! Viss, nekur viņš nevar aiziet, viņš kolu taisīs! Gaidi! Es tos, davai! Kā viņš nāk augšā, tās es pretī! Kā viņš nāk augšā? Kādīgi jautājums jums skatāt. Labi! Davai! We continue with 91 kg. Next match, Emrah Okcu versus Ali. Thank you.